skaistiem sveicieniem no Vācijas kokaudzētavas Lorenz von Ehren, kurai ir nu jau vairāk kā 155 gadu pieredze. Šajā skaistajā agrējā rītā mēs izvēlamies augusu vienam jaukam projektam. Jums nelielam ieskatam bonzai, piemēram, no Lapekles, no Kalna Priedes un vēl daudz kas cits. Bonzai vedīsim māju. Visdrīzāk, ka nākošā gada pavasarī varēs pie mums iegādāties vairākus bonzai. Tāds šodien uzdevums. Laikam ejot, daudzas kokaudzētavas ir pielāgojušās tam, ka var pārdot augus visu cauru gadu. Mēs vēl labi atceramies tos laikus, kad augus varēja nopirkt tikai divreiz gadā, pavasarī rudenī, kailsaknus, konkrētos datumos un nedienu vēlāk. Arī lielās kokaudzētavas ir pielāgojušās tam, ka vasarā var nopirkt augus, jo daudz cilvēku negrib gaidīt, ir dažādi podi. Gan ērpat, tā saucamie, kuros ieliek pavasaros augus. Un var pārdot vasarā gan kupu kastes. Var nopirkt augus ar kupu kastēm. Gan dažādi kastes izstrādājumi. Un arī šī kokaudzētava Lorenz von Ehren ir pielāgojusies vasaras augu tirdzniecībai. Un savam dāžam jūs varat iegādāties pilnīgi jebko. Tas nav daudz un nav lielos eksemplāros, bet pa vienam, diviem, trīs gabaliem ir pieejams praktiski ejošākais sortiments un arī vasarā var sasādīt sev ļoti skaistu dārzu.